Jums ir šovakar unikāla iespēja. Un iespējams, ka jūs sapratīsiet, ka šī ir unikāla iespēja tikai pēc daudziem, daudziem gadiem. Lūdzu. Okay. Ja jums šodien ciemojās ar lekciju ārkārtīgi zinošs, erudīts, viens lektors Juris Rudevskis. Viņš ir sācis savu juridisko izglītību pie mums, Alma Mater, un turpina pie mums arī doktorantūrā, bet pa vidu vēl pabijis vienā no Francijas prestižām skolām, kur iegūs ir LLM. Un jūs šobrīd strādā cilvēktiesību tiesā un labprāt padalīsies ar jums ar zināšanām. Un šīs zināšanas ir ārkārtīgi plašas un bagātas, un es ceru, ka jūs tās novērtēsiet. Un jūs jau paši redzat, cik ļoti interesantas ir šīs zināšanas. Ja man kāds jautā, tad es neizvēlētos ne Aristotelu, kur nu vēl kolīziju normas, un ja man ir jāizvēlās ar kolīziju normu un Aristotelu, es droši vien ņemtu Aristotelu. Bet jums būs šo vienreizējā iespēja šodien dzirdēt kaut ko jaunu. Lūdzu. Viss pareizi, viss ir ļoti pareizi. Tātad šodien ir kaut kas jauns, kaut kas neparasts, iespējams, ka gudrs un ko jūs varēsiet saprast, varbūt arī tikai pēc pāris gadiem. Bet tās ir arī mūsu šīta kursa mērķis, jums ir ļoti daudz dažādu šie pasniedzēji un dažādu informāciju un dažādos līmeņus. Es jums visiem šovakar iesaku izbaudīt šo vienreizējo iespēju, un tad nākošu nedēļu mēs apjautāsimies, uztaisīsim semināru par šo tēmu. Kā jums ir paticis? Es dodu Jurim vārdu, lūdzu, Juri. Vispirms liels paldies Ingai Kačevskai par to, ka viņa uzlaicināja mani uz manu bijušo Alma Mater, pašreizējo tikt Alma Mater, ka viņa organizēja šo brīnišķīgo iespēju man jūs uzrunāt, par to viņai desmitkārtīgs paldies, un paldies jums visiem, kas šajā darbdienā esat atnākuši. Es gribētu runāt par tādu tematu, kurš varbūt Latvijai skan netikis, proti Aristoteļa filozofija un komīzija normas sabiedriskās privātnieks. Lekcija bija pieteikta kā Aristoteļa filozofija un piesaistas normas, bet es nolēmu pēdējā brīdī padarīt to nedaudz plašāk. Un es gribētu parādīt ļoti vispārējos vilcienos, kādā veidā Aristoteļa filozofija atspoguļojas kolīziju normās starptautiskās privātiesībās, bet ne tikai. Pirmais jautājums, kāpēc tieši Aristoteļs? Kāpēc kolīziju normas? Bet es vēlēties tieši šo filozofu, kurš dzīvoja pirms vairāk nekā 2000 gadu. Jau vai Aristotels joprojām ir aktuāls, kā jūs šķiet. Es teiktu, ka vispirms tā doma par to, ka Aristotelis un Platons vai Sokrāts vai pirmsokrātiskie filozofi vairs nav aktuāli gēnu inženierijas, nanotehnoloģijas un kosmosa apgūves laikmetā, tā manuprāt ir apgūves, jo cilvēki bieži vien sajauc zinātnesim tehnisko progresu, kas nav apšaubāms, jo, teiksim, tas ir skaidrs, ka Aristotela laikā cilvēki brauc ar vēršu pajūgiem un šodien viņi brauc ar modernām automašīnām, ar lidmašīnām, bet tas savukārt, tas nenozīmē, ka Aristoteļa vai Platona vai kāda cita antīkā filozofa idejas par cilvēka būtību, par esību un esmi būtu novecojušas. Jo pasaulē tieši tāda pati, kāda tā ir bijusi, un cilvēka daba ir tāda, kāda tā ir. Un kāda ideja, teiksim, par sabiedrības iekārtu, protams, ir idejas, kuras ir novecojušas, piemēram, Aristoteļa skatās uz verdzību, kas arī viņa komentētāji citreiz pārprot, ko viņš īsti ir teicis. Bet, manuprāt, nav nekāda racionāla pamata uzskatīt, ka antīkā laikmeta filozofu vispārīgās atziņas būtu kaut kādā veidā zaudējuši savu autoru, savu aktualitāti. Tātad šī te progresa ilūzija, jā, progresa zinātniskajā tehniskajā jomā ir, bet cilvēciskajā jomā diez vai. Otrais iemesls, kāpēc es gribēju sasaistīt šos, varbūt, šos
varbūt grūti kopā saejošus jēdzienus Aristoteles un starptautiskās privātiesības, ir tas, ka starptautisko privātiesību vēsture, kā jūs iespējams zināt, Eiropā ir bijusi diezgan sena un slavas pilna, bet starptautiskās privātiesības un sevišķi kolīziju normas mūsdienu izpratnē sākās no glosatoriem, no Ziemeļitālijas pilsētu skolu topošo universitāšu juriskonsultiem, kuri komentēja Justiniāna korpus juris civilis, un kāpēc viņi sāka to darīt? Es nesākšu iet varbūt atpakaļ un vēsturiski skaidru, kāpēc tas tā ir, tāpēc tas ir atsevišķas lekcijas temats, bet pietiek, ja es pateikšu, ka šī te starptautiskā kolīziju normu uzplaukuma iemesls 12. Gadsimtā tieši Ziemeļitālijā bija tas, ka sākot 12. Gadsimta vidu vispirms Šartras katedrāles skolā, pēc tam Parīzē, Oksfordā, visbeidzot juridiskajā slavenajā centrā Boloņā, tika no jauna atklāts Aristoteles. Pirms tam Aristoteļa filozofija bija pamesta novārtā. Cilvēki sāka interesēties par Aristotelu ne tikai garīdznieki, bet arī laicīgi pētnieki. Un Aristoteļa filozofija bija tā, kas visvairāk ietekmēja klasiskās romiešu tiesības. Es atkal šeit uztaisīšu vienu tādu iekavu. Ir klasiskās romiešu tiesības un tās romiešu tiesības, kuras mums visiem mācīja vai māca šajā universitātē vai kurā citā Eiropas universitātē, jo jāizšķiet klasiskās romiešu tiesības un romānistu tiesības. Tātad tā kā romiešu tiesības ir pielāgojuši jauno laiku vācu romānisti, vācu vēsturiskās skolas pārstāvi. Tas nav viens un tas pats. Bet pietiek, ja teikšu, ka šī skolastiskā renesanse, kas bija tas dzelis, kas ļāva attīstīties kolīziju normām, bija Aristoteļa filozofija. Piemēram, viens no kolīziju normu tēviem, 12. Gadsimta glosators Aldriks no Boloņas, saka, ka jāizvēlas ir, ja ir likuma kolīzija tajā laikā, bija Ziemeļitālija ļoti sašķelta dažādās pilsētvalstīs, Perugia, Asīzi un tā tālāk. Un Aldriks teica, ka ir jāatrod tas likums pēc satura jāpiemēro, ar kur vislabāk tiek panāks konkrētās tiesiskās attiecības mērķis. Un tas jau ir tīri aristotelisks apgalvojums, mēs redzēsim, kur ir kāpēc. Tāpat arī Carlo de Tocco, Bartolo, Baldo, tas jau ir 13. 14. Gadsimts, viņi visi savā tā šī glosatori un postglosatori savas kolīziju normu aprakstīšanā un izstrādāšanā balstījās lielā mērā uz Aristoteļa filozofiju. Īsumā, jāsaka, par Aristoteļa dzīvi es varbūt nestāstīšu par viņu ilgi un dikti, jo to ik viens var sameklēt pats, bet pietiek, ja teikšu, ka viņš nāca no tādas pilsētas Maķedonijā Stageira, tāpēc šatad varbūt jūs tā poētiski redzēsiet vārdu Stagirīts. Stagirīts tas ir tas pats Aristoteles, tāpēc, ka viņš šajā pilsētā ir dzimis. Un viņš bija Platona skolnieks. Un līdz 36-37 gadu vecumam viņš bija Platona sekotājs. Pēc tam viņš Platona pameta, Platona akadēmija nodibināja savu pētniecisko un mācību iestādi liceju, likeju, kurā viņš sapulcināja tātad līdzīgi domājošus cilvēkus un pievērsās saka lietot citu pētniecības metodu. Jāsaka, ka Aristoteles, protams, bija, neaizmirsīsim to, Maķedonijas Aleksandra, jeb Aleksandra lielā skolotājs. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka Aristoteles un viņa dzīves darbs bija tāds, kā klasiskās demokrātijas kulbija dziesma norīdz.
Kā jūs domājat, kāpēc? Vai kāds zina, vai var iedomāties, kādēļ tieši ar Aristoteli apstājas klasiskā demokrātija un līdz ar to klasiskā politiskā filozofija? Un tāpēc, ka vienkārši pēc Aristoteļa skolnieka Makedonijas Aleksandra iekarojumiem lielajā, Atēnu demokrātija un Grieķu pilsētvalstu demokrātija vienā gals, vienā beigas. Un ko tas nozīmē? Ir tāds fenomens vēsturē. Mēs šo pašu fenomenu redzam 16. Gadsimtā, agrajos jaunajos laikos. Kad kārtojas praktiski tas pats. Nostiprinās monarku vara, šajā gadījumā bija Makedonijas Aleksandrs, un pēc viņa nāves pāragrās bez mantinieka diadohi, jeb viņa karavadoņi, kuri sadalīja viņa milzīgo impēriju, un valdīja tur kā tādā pašā veidā kā persiešu satrapu. Ir tas fenomens, kā es teicu, kad demokrātijai pienāk gals un nostiprinās absolūtismas, tas vienmēr izsauc arī politiskās filozofijas degradāciju. Kāpēc? Tas ir politiskā filozofija, tātad tas filozofijas novirziens, kas nodarbojas ar valsts un sabiedrības iekārtu, var funkcionēt tikai tad, ka ir noteikts demokrātijas līmenis, ka katra pilsoņa viedoklis ir svarīgs un tiek uzklausīts. Tā tas bija senajās Atēnās. Tā tas bija citajās Atēnā esošajās mazajās polisās ir pilsētās. Kad pie varas nāk vienpersonisks ķēniņš vai satraps vai valdnieks, tad nodarbošanās ar politiku kļūst par viņu prerogatīvu un no šī brīža runāt par valsts lietām palikt nedroši. Un ko dara? Ko tad dara filozofi? Filozofi prāts jau kaut kur ir jāiegriez. Neko nedarīt. Viņi iegrieza savu prātu citā virzienā un saka varāk nodarboties ar personisko morālu, ar personiskās izaugsmas jautājumu. Mēs redzam to pašu fenomenu 16. Gadsimtā, kad vecā feodālā relatīvi demokrātiskā iekārtas, kārtu demokrātijas, teiksim, nosauksim to tā, saierst un nāk absolūti valdnieki pie varas un par politiku sāk runāt mazāk un mazāk. Jā, ir Machiavelli, ir Hobbes, bet kopumā salīdzinot ar viduslaikiem tomēr mazāk autori sakās par to. Un pēc Aristoteļa tātad šajā absolūtisma apstākļos parādās jaunas filozofijas, kuras vairs tā neinteresējas par cilvēka sabiedrisko dzīvi, bet vairāk pievērš uzmanību cilvēka iekšējai attīstībai, iekšējai izaugsmei, morālai. Tās ir tās augstās vēlās helēniskās filozofijas skolas, kas ir stoicisms, skepticisms un epikūrisms. Un tieši tās ir tās, kuras atzīma līdz ar reformāciju un renesansi 16. Gadsimtā. Aristoteļa skolotājs, kā jau teicu, bija Platons, bet pakāpeniski Aristoteļs distancējas no Platona, no savu skolotāju, tas slavnais izteiciens, ka Platons ir draudze, bet patiesība lielāka draudzene, jo viņš nepiekrīt, mēs tur redzēsim, kam viņš nepiekrīt Platona ideālismam, un viņš sāk piemēram pavisam citu metodoloģiju, kas izskatās daudz modernāka no mūsu viedokļa. Proti atšķirībā no Platona, kurš to nicina, Aristoteles pievēršas eksperimentālai pētniecībai, un tāpēc tādu cilvēku, diemžēl, mūsdienās ir ļoti maz, un progresīvi paliek arī mazāk un mazāk, specializējoties zināšanu jomām. Jo Aristoteles bija gan filozofs, gan jurists, gan medītis, gan biologs, gan meteorologs. Viņš bija tikpat domšķērtnēs cilvēks, cik Leonardo da Vinci, vai vēlākos laikos, vai, teiksim, jezuītu tēvs Atanāzijas Kirchers, kurš bija gan egiptologs, gan geologs un tā tālāk. Un diemžēl šodien, protams, zināšanu apjoms palielinās, un tādu cilvēku paliek arī mazāk un mazāk, jo cilvēkiem ir tā tendence speciālistiem tieši veidīt kaut vienu konkrētu nozari un nevis daudz zināšanu nozars. Jāsaka, ka daudzas Aristotera grāmatas mēs nezinām. Viņš sarakstīja milzīgu skaitu dažādu traktātu un apcerēju, bet liela daļa no tām ir zuduši, kas attiecas uz mums juristiem. Mums galvenokārt interesē trīs viņa daļa.
Nu, pirmkārt, viņš uzrakstīja trīs ētikas, no kurām lielākā un slavenākā ir Nikomaha ētika. Nikomaks, tas bija Aristoteļa liesīgais deras. Un tur Aristotels cenšas atbildēt uz jautājumu, kas veido cilvēka laimi, kādā veidā cilvēks var sasniegt laimi. Šeit ir interesanti, ka viņš definē tikumu kā zelta vidusceļu, tātad, ko nozīmē tikums, piemēram, tikums, teiksim, drosmes tikums, drosme tikums, bet kas ir zelta vidusceļš starp diviem ekstrēmiem netikumiem, kas ir pārgalvība un gļēvība. Un tāpat arī, piemēram, devība ir tikums, tas ir zelta vidusceļš starp diviem ekstrēmiem netikumiem, kas ir skopulība, jeb skopums un izšķēpība. Un piektā grāmata, Nikomahētikas piektā grāmata, ir pauš pilnīgu Aristoteļa skatījumu uz tiesībām un taisnību. Tad ir politika, kurā arī Aristotels runā par valsts iekārtu un par savu apraksti, savu taisnību un koncepciju. Un retorika, kas varbūt mūs interesē mazāk, bet tomēr tai vajadzētu mūsu juristus interesēt, jo viņš apraksta argumentus, kurus jurists tiesā, tiesu debatēs varētu izmantot, un kas būtu pārliecinoši, teiksim, atsaukties uz taisnību, atsaukties uz dabiskajām tiesībām, uz pozitīvajām tiesībām un tā tālāk. Ir svarīgi saprast divas lietas. Aristotele milzīgais darbs, kuru mēs jūtam līdz šim brīdim, mūsu tiesību sistēmās, visā rietumu pasaulē, ir tas, ka Aristoteles nosprauda, skaidri nosprauda tiesību piemērošanas jomu. Vienā ziņā viņa atziņas nav vairs aktuālas un diez vai kāds piektīs, ka to var atjaunot, un citā ziņā tās ir ārkārtīgi aktuālas, un es domāju, paliks vienmēr aktuālas. Es paskatīšu, ko es tu domāju. Vispirms, atšķirībā no Plato, Aristoteles strikti nodala tiesības no morālas. Tas ir kaut kas tāds, ko mēs vēlākos laikos redzam šo sajaukumu, šo te robežu tarp tiesību un morāli, kas ir diezgan izplūdusi. Mēs to redzējām, Aristoteles skolotājs Platons, viņš īpaši nenošķir šos divus jēdzienus, un vēlākos laikos svētais Augustīns. Tas ir tas, ko vācu tiesību zinātnieks Savigny, es domāju, ka jūs esat dzirdējuši par tādu noteikti tiesību vēstures kursā, tāpēc, ka viņš ir ietekmējis arī mūsu Latvijas tiesību sistēmas attīstību. Savigny apzīmē ar skaistu vācu vārdu izolījumu, jo Aristoteles teica, ka cilvēka nodomi tiesības neinteresē. Tiesību jēga ir raudzīties un novērtēt cilvēka ārējos aktus. Netaisnīgs cilvēks var izdarīt objektīvi labu un tiesisku aktu aiz kaut kādiem sliktiem un neētiskiem motīviem. Bet tas neinteresē tiesības. Tad, ja cilvēks izdara kaut ko labu, pats būdams ļauns, un varbūt arī otrā, cilvēks, kurš ir iekšēji taisnīgs, izdara kādu netaisnīgu aktu, piemēram, aiz, ja viņš kļūdās, maldās vai teiksim, tiek piekrāps no otras puses. Un vai arī piespies to darīt, var darīt. Un otrkārt ir svarīgi, un tas, teiksim, no mūsdienu viedokļa varbūt šķiet nedaudz dīvaini, bet, kad mēs runājam par Aristoteļa skatījumu uz tiesībām, jāņem vērā, ka viņš tiesību piemērošanas loku, jeb jomu neredzēja īsti tā, kā to redzam mēs. Jo Aristoteļu tiesību objekts, tiesību priekšmets, uz ko tiesības tiesas, ir tas, kas sengrieķu valodā saucas dikaion politiko. Tas nozīmē taisnīgums valsts, ja pareizāk sakot polises, bet vienkārši otrs tulkos valsts iekšķiet. Ko tas nozīmē? Aristoteles neattiecina
tiesību jēdzienu, ne uz ģimeni, jo Aristoteļa prāt tiesības nav tas instruments, kas reglamentē cilvēku attiecības ģimenes iekšienē, un arī starptautiskajā līmenī, kas teiksim, attiecības starp dažādām polisām, limpērijām, dažādām valstīm, Aristoteļa prāt šīs attiecības vairāk ir morālas jomā, nevis tiesību jomā. Nu, mums šodien tas šķiet diezgan dīvaini, jo mums ir starptautiskās tiesības, jēdzies, ka no Aristoteļa viedokļa tas būtu diezgan absurds, bet mums tas ir ikdienišķi. Kā arī attiecības starp tēvu un dēlu, vīru un sievu, tas viss mums tagad pakļaujas tiesībām, bet Aristoteļs teica, ka tas ir cits taisnīguma veids, tas ir dikaion oikonomikom, ja mājas iekšienē esošajā taisnīgums, vai dikaion patrikom, vecāk ir tēvu un dēla tiesības, tas ir attiecības. Aristoteļa filozofija atspoguļojas vairākās Aristoteļa filozofijas jomas, atspoguļojas sabiedrisko privātiesību normās, un sevišķi kolīziju normās, piemēram, viņa ontoloģija, Aristoteļa ontoloģija. Nu, jūs noteikti zināt, kas ir ontoloģija? Vai kāds var man tādēt, kas tas ir ontoloģija? Filozofiski novirziens, kas pēc visu esošu, kāds ir visu esošu? Pilnīgi pareizi. Tas ontoloģija nāk no grieķu vārda on, esošais, genetīvā ontos. Tā ir filozofijas novirziens, kas pēc esošu. Epistemologija. Izzina. Pareizi, episteme, izzina. Aksioloģija. Kas ir aksioloģija? Kurš varēs no to teikt? Aksioloģija ir filosofijas nozare, kas nodarbojas ar vērtību pētīšanu no sengrieķu vārda aksios, tāds, kuram ir vērtība, tas, kurš pelna kaut ko. Un, protams, politiskā filosofija, kur es tikko minēju, kas attiecas uz valsts un sabiedrības iekārtu. Un ontoloģiskā problēma, kuru vispirms jāplūko, ir strīds par universālajām. Vispirms, kas tas ir? Ja? Es pacentīšos tā to izskaidrot, lai jums būtu skaidrs, un ja jums nebūs skaidrs, tā būs man. Vai es drīkstu jūs jautāt, ja? Kas tas ir? Jūsu, vai kas tas ir? Pareizi, jā, tas ir puķis, bet iedomājieties, tas taču tomēr, ja mēs paraugāmies no tāda pilnīgi tablo rāza viedokļa, tas taču ir pilnīgi, tas ir jums brīnumains, jo šie četri priekšmeti, ko es jums parādīju, tie ir, nu, nosacīti salīdzinoši viena izmēra, bet tās ir dažādas krāsas, dažādas formas, dažādas noteikti arī ģenētiski viņas vārīs savā starpā ir saistīts, un tomēr jums nebija nepieciešama pat sekunde, lai pateiktu, ka tās ir puķis. Tas vai tas nav, vai tas nav brīnumaini. Tas ir tāpēc, ka jūs kategorizējat viens cilvēks, kad viņa jutekļi uztver kādas noteiktas formas, noteiktas krāsas, apjomus, lielumus, smaržas, garšas, viņš absolūti kategorizē. Tas ir jānoteiktām kategorijām. Ja? Un kā jūs domājat, kad ir jautājums, pieņemsim, katrs no mums, kad kaut ko jaunu ierauga, varbūt ne tik jaunu, uzdod jautājumu, kas tas ir? Kā jūs domājat, vai kas tas ir? Tas ir jautājums, uz kuru atbild jutekļi vai uz kuru atbild saprāts? Jā, bet jutekļi, taču viņi, ko jutekļi uztver formas, jutekļi redz, teiksim, kaut ko dzeltenu, sarkanu, garšīgu, smaržīgu, ne tik smaržīgu, lielu. Jā, bet ir ļoti interesanti, es pastāstīšu, tad interesantu ir tāds, es lasīju, pirms es diemžēl neatceros autora vārdu, bet ir viens franču rakstnieks, kurš uzrakstīja tādu īsu stāstu humoristiskus, kas saucas La Chose, ir lieta. Un tas ir stāsts par to, ka vienā Parīzes rajonā viena turīga ģimene saņem dāvalu, kaut kādu priekšmetu. Tas ir priekšmets, kuru viņi sasauc draugus, draugi skatās, un viņi nesaprot, kas tas ir. Viņiem paiet dienas. Viņi pēta, tausta, raugāt, bet viņi nevar saprast, kas tā lieta tā ir. Vispār, uz jautājumu, kas tas ir,
uz to atbild mūsu prāts, ja viņš izanalizē uzreiz visu, ko pieņemsim. Es redzu cilvēku, kurš man nav pretī, es saku, tas pieņems ir mans draugs vai kolēģis. Ja, bet manas acis jau uztver tikai noteiktu, teiksim, varbūt paklē krāsas, ja es esmu daltonis, noteiktus apjūmus, noteiktus formas. Un jautājums, šis universālīju jautājums ir tāds, cik šīs vispārējās kategorijas, piemēram, puķe, cilvēks, mobilais telefons, lietus, skaistums, taisnība, cik tās viss šīs vispārējās kategorijas ir reālas, ja? Jo mēs visi piekrītam, ka šīs četras puķes, ko es parādīju jums, ir reālas, bet cik reāla ir puķe vispār? Tas ir viens no filozofijas pamatjautājumiem, kurš ir bijis kopš antīkā laika cilvēkus nodarbināts. Un šeit ir iespējams trīs pamatjautājumus. Vispār jāsaka, ka filozofiju var, kā Angļi saka, to boil down, tātad novārīt tā, ka paliek tikai daži pamatjautājumi. Viss filozofijas skolas izriet no šiem pamatjautājumiem. Uz šo var iedot trīs atbildes. Pirmā atbilde ir tas, ko deva Platons. Un Platona filozofija, tas ir ideālisms, tas ir ļoti labi aprakstīts viņa slavenajā dialoga valsts, kas arī ir vispārkos latviski, proti, ka primārā realitāte ir tieši šīs te idejas. Tad tieši puķes ideja ir primāra. Un šīs te puķes ir tikai, kā viņš Allas alegorijā saka, tikai atspīdums. No puķes idejas. Ir tāds krievu pareizticību filozofs Berdjajevs, kurš arī rakstīja šajā pašā virzienā. Otrā iespējamā atbilde, tas bija tieši sakarā ar šo, Aristotels arī teica, ka amigus Platos ir mažis amica veritas. Ja Platos ir draugs, bet patiesībā ir lielāka draudze. Aristoteles saka, ka ir reāls gan viens, gan otrs, ka ir reāla gan puķe kā tāda, gan arī konkrētās puķes, kuras mēs redzam. Gan tas, gan tas ir reāls, gan universālī, gan konkrētā, reālā, konkrētā taustāmā lieta. Tikai kādā veidā viņš raugās otrādi nekā Platons, un viņš saka, ka šo tāpēc arī bija filozofija sauc par reālismu. Aristoteles saka, ka individuālā lieta ir primāra substance. Tāpēc, ka tā ir tā, vismaz jau, pirmkārt jau tāpēc, ka tā ir pirmā, ko mēs esam jūtekļiem uztver. Un universālā ideja, teiksim, puķa vispār, jeb roze vispār, tā ir sekundārā substance. To mēs epistemoloģiski jau tas ir nākamais solis. Mēs redzam, paostām, apskatām rozi. Un otrkārt, tas ir, kāpēc viena primārā, otrā sekundārā, ir tāpēc, ka primārā substance ir subjekts un sekundārā substance ir predikāts. Piemēram, Sokrāts ir cilvēks. Sokrāts, ir juristu vērsis, manas pēc, ir cilvēks. Cilvēks ir Sokrāts, tas būtu absurdi otrādi, jo piemēram, es tāds neesmu, jā, es neesmu Sokrāts. Un starptautisko privātiesību kolīzija normās atspoguļojas šis skatījums. Jo, pieņemsim, ja mēs sakām, ka konkrētajā gadījumā, pieņemsim, šajā tiesīgā attiecībā, piemērojamais likums ir kāds likums? Piemērojamais likums un predikāts ir, teiksim, Latvijas likums. Un trešā iespējamā atbilde ir tā, kuru ir devis slavenais franciskāņu teologs, kurš dzīvoja 13. Gadsimta beigā 14. Gadsimta sākumā, Okams Viljams. Viņš teica, pretēji Aristotelim, ka reālas ir tikai konkrētās, precīzās lietas. Piemēram, šīs četras puķes, jā, kas šeit stāv, tās ir reālas. Bet puķe pati par sevi, tā nav reāla, jo mēs nezinām, mēs jāsaka, kur viņa ir. Ir četras individuālās puķes, savukārt puķe, kā tāda, tas ir tikai vārds. Kuru cilvēki ir izdomājuši, lai nesajūtu prātā, iedomājas, kas būtu, ja mums vajadzētu katrai pasaulē esošie puķi izdomāt savu nosaukumu. Pamatojoties un vairāk vai mazāk patvaļīgi uztvertām līdzībām, cilvēki vienkārši ielojušies to savu pa puķi. Bet reāli, kur nav pierādījis, ka tāda puķi pastāv.
Mēs neko nezinām, kas ir kopīgs šiem četriem priekšmetiem, kas te stāv. Citiem vārdiem sakot, pēc Okamas Viljama mācības, šīs te vispārējās kategorijas ir tikai mūsu galvā. Viņas reāli nepastāv. Tāpēc to sauc par nominālismu, no vārda nomen, vārds. Un jāsaka, ka Okamas Viljama skolnieki šo viņa filozofisko ceļu sauca par moderno ceļu, ja via moderna, ja pretstatā Aristoteļa mācībā, ja via antiquā, kā viņi saka, to senais ceļš. Bet tur pa starpu vēl, tā varbūt, ja jūs interesē, jūs varat papētīt, pa starpu tur vēl bija arī via media, ja vidējais ceļš, un tas bija Jānis Duns Skots, arī franciskāju Skotu teologs, kas bija tā kā vidusceļš tarp Aristoteļa un Okamas Viljama. Un šeit jāsaka, ka kas uzreiz izriet no Aristoteļa skatījuma, no šīs te realisma ontoloģijas. Nu, pirmkārt, skatījums uz visu esošu, uz visu, kā mēs redzam visu. Tāpēc, ka ja universālijas reālis, ja ir nevis tikai šī puķa, tā puķa, bet arī puķa vispār, ja ne tikai tieslietu students Jānis, tieslietu studente Anna, bet tieslietu students vispār un tā tālāk, tad individuālās lietas un universālijas veido kopā to, ko zemnieki vēl sauc par kosmosu. Kosmos, tas grieķiski nozīmē vienkārši kārtību. No šī vārda, sapcītot tās pašas saknes, ceļas arī vārds kosmētika. Kosmētika ir tehnē, tas ir tā ir sevis kārtībā savešanās māksa. Ja? Kosmos ir prestats haosa, haosa ir nekārtība. Un kosmosu tādā Aristoteļa skatījumā veido kas? Visas individuālās lietas no lielākajiem, kā mēs šodien zinām, galaktikām līdz pat sīkākajām iespējamajām lietām. Un universālijas, protams, kas šīs universālijas vispirms ir? Tās ir cēloņa sakarības, likuma sakarības, īpašības un tam līdzīgas saites ar lietām. Un ja šāda veida kosmosu sastāv, un mēs esam tā sastāvdaļas, tad mums jādzīvo pēc tā noteikuma. Un ja mēs dzīvojam pēc tā noteikumiem, tad mēs varam, mūsu prāts, mūsu saprāts ir pietiekami attīstīts, mēs neesam tā muļķi, mēs esam pietiekuši kudri, lai ar savu saprātu varētu atvasināt no esošās lietu kārtības, no kā tos teica Kants, kurš gan šādu skatījumu lielākoties noraidīja, no esības, no sein modusa, atvasināt zināmu zonu, jeb jābūtības modusu. Tātad no tā, kā ir, mēs varam saprast, kāda ir jābūt. Un šīs tad principā ir klasisko dabisko tiesību skatījums. Jāsaka, ka dabiskās tiesības, es arī varbūt esi kaut kas tāds, ko jūs šeit fakultātē varbūt nedzirdēsiet, un arī vairumā Eiropas juridisko fakultāšu to nemāc. Bet principā sakarā ne ar vienu citu tiesību skolu vai skatību nav izpildus pārpratumu, kā sakarā ar dabiskajām tiesībām. Jo pirmkārt tās dabiskās tiesības, ko mēs pazīstam ar šo vārdu no jaunajiem laikiem, proti Hugo Grocijas, Pufendors, Devadels, par kuriem jūs noteikti esat dzirdējuši starptautisko tiesību kursā. Tās nav klasiskās dabiskās tiesības, tās ir tā modernā dabisko tiesības skola. Jo, kad viņi runā par dabu, viņi runā tikai par cilvēka dabu lielākoties, par cilvēka kā būtnes dabu. Aristotelis un viņa sekotāja viduslaikums, tiksim Alberts Lielais, Akvīns Toms, viņi runā par kārtību vispār, par kosmisko kārtību. Un vēl viena tāds pārpratums dabisko tiesību sakarā ir tas, kā parasti saka, nu bet kā, nu bet zināt, dabā taču ir tāda tik daudz anomālija, ja? Dabā taču notiek arī visādas sliktas lietas no mūsu viedokļa, daba ir nepilnīga. Cilvēki mirst, kokiem krīt lapas, jūs redzat aiz loga, jā, nevienmēr ir jauka vasara. Cilvēki slimo, dzimst, gan cilvēki, gan dzīvnieki, gan augi ar anomālijām, tad arī ir daba. Jā, bet šeit jāņem vērā, kā vispār Aristoteles uzlūko esību. Viņš to uzlūko citādā veidā, nekā mēs modernajā pasaulē esam pieraduši. Tāpēc, ka Aristoteles katrai lietai saskata nu, vispār trīs, bet tas trešais ir metafizisks, to mēs atstāsim malā, aprobežos mēs divi. Divas esības formas.
lieta var pastāvēt tāda, kāda tā ir, proti substance savienot ar formu. Tad tāda, kāda teiksim, mēs esam. Un tas ir tas, ko latīniski vēlāk nosauca par ens reāli, aktuāli, reāli un aktuāli esošais, reāli un aktuāli esība. Un ir potenciālais lodus, potenciālais, potenciālā esība. Tas ir tas, uz ko vieta tiecas, jo kā mēs to redzēsim, Aristotelim vietām ir ne tikai materiālā lieta cēloņa, bet arī mērķa cēloņa, katra lieta uz kaut ko tiecas. Vispār, poētiski izsakoties, Aristoteļa pasaules skatījums, viņa skatījums uz visumu ir nevis kaut kas, teiksim, tāds statisks, tā kā statiskā sastingusi spēle no Almas Zaldātiņa, bet kā uzvilta loka stiebra, kurā ir dinamisms. Kurā katrā lietā ir dinamiska enerģija, kas tiecas uz kaut kādu mērķi, un viss visums kopā arī tiecas uz kaut kādu mērķi. Un piemēram, līdz ar to Aristoteles saka, jā, ir anomālijas, bet anomālijas jāuztver kā tādas, tāpēc, ka katra lieta meklē savu piepildījumu, bet, diemžēl, ne katra lieta spēj savu piepildījumu sasniegt. Piemēram, cilvēka piepildījums nav nec zīdainis, tātad tas ir kāds nepieciešams cilvēka attīstības stadija. Tas nav ne zīdainis, ne, teiksim, cilvēks, kurš ir, teiksim, kaut kādu anomāliju dēļ piedzimis bez kājām un bez rokām, bet gan vesels cilvēks. Tad ne slims cilvēks, ne nobriedis cilvēks, bet nobriedis, tāpēc arī latviešu nopēc tiek vietos ar savas pilnbrieda gadi. Tāpat arī pieņemsim, ja mēs redzam kaut kādu ozolu zīles, mēs zinām, ka ozolu zīle ir ozolu potenciāli. Tad mēs varam to vispār izrietināt, teiksim, vērojot apkārtējo dabu, vai apkārtējā dabā esošos, arī mūsos pašos esošās sakarības. Un, piemēram, mēs raugāmies uz kolīziju normālu, uz piesaistas normālas esošās privātiesībās, pieņemsim, deliktu lietās mēs varam saskatīt šī te skatījuma atlāzmu, piemēram, Briseles viens regula par, kas aizvietoja 68. Gada Briseles konvenciju par lietu piekļu, par tiesu jurisdikciju un tiesu spriedumu atzīšanu izpildi civilvietās un komerces vietās. Arī, piemēram, šis te 5. Panta trešā daļa, jeb trešais paragrāfs, saka, ka vietās par deliktiem lieta ir piekritīga tiesai, pēc vietas, pēc tās valsts tiesai, kurā ir noticis, teiksim, šī te pretiesiskā rīcība, vai kur viņa tātad potenciāli draud izvērst savu seks, un ir interesanta Eiropas kopīga, pašlaika Eiropas, pēc Lisabonas līguma Eiropas Savienības tiesa, judikatūra, teiksim, lietās par nemantisko aizskārumu, kas tieši paskaidro kādos gadījumos, teiksim, tas var būt, piemēram, formatoris, jeb prasītāji, tātad tiesa pēc prasītāja dzīves vietas ir kompetenti. Tātad ne tikai jau noticis, kaut kas jau noticis, jau izkristalizējies lietas, bet arī potenciāls. Potenciāls iznākums, potenciāls stāvāks. Un šeit ir arī trešais pārkums sakarā dabiskajām tiesībām, un Aristoteļa ontoloģija ir tā pareizā korelācijas ar prātu un gribu. Jo parasti tie cilvēki, tie autori, kuri kritizē dabisko tiesību skolu, viņi saka, jā, bet kā, nu, kā tad sanāk, kad mēs zinām, kad piemērot pozitīvās tiesības, ja, un kad piemērot dabiskās tiesības. Bet te arī tie viens mils pārpratums, tāpēc, ka runa nav par kolīzijām, bet runa ir par konkrētu vietu, kuru ieņem katra no šiem divām tiesību veidiem. Tāpēc, kā atšķirībā no Platona, kurš pauda zināmu nicinājumu pret pozitīvo tiesību normu, Aristoteles skatījums ir pavisam cits. Aristoteles saka, ka pozitīvās tiesības ir absolūti nepieciešamas. Un kāpēc tās ir nepieciešamas? Nu, pirmkārt jau tāpēc, ka dabiskās tiesības viņas nevar izteikt konkrētu normu formā, tad ir jādara šis, jādara tas. Tāpēc, ka tas ir tā atziņas, kuras mums veidojas, novērojot esošo lietu kārtību, un mūsu jutekļi un mūsu prāts, protams, pēc dabas ir nepilnīgi.
Mēs varam pieņemt Aristoteļa apziņas, Aristoteles aizstāvēja ideju par to, pieņemsim, ka verdzība ir dabiska, viņš šodien, tāpēc, ka viņš savam laikmetam atbilstošā uztveres līmenī domāja, ka ir rases, ir tautas, kuras ir dabiski piemērotas tam, lai būtu par vergiem. Ja? Un arī viņš teica, vergi nebūtu vajadzīgi, slavinājās Aristoteļa izteicis, vergi nebūtu vajadzīgi, ja aužamo steļu, ja aužamā steļas kustētos pašas par sevi. Tad šodien, teiksim, mēs zinām, ka tas vairs nav aktuāli, jo visas mašīnas kustas arī pašas par sevi. Bet atgriežoties pie dabiskajām tiesībām, tās dod mums kaut kādu tikai ļoti vispārējas aprises. Tās nedod konkrētas atbildes. Jo ir kā Aristoteles pats teica, uguns deg vienādi Persijā un Grieķijā, bet tiesības plūst un mainās. Piemēram, dabiskās tiesības nedod mums absolūti nekādu atbildu sekošanu jautājumu. Ar kādu ātrumu, kādu maksimālo ātrumu drīkst braukt, teiksim, šeit pa arhitektu vai inženieru. Kāds sots ir jāpiespriež tam, kurš brauc bez biļetes, teiksim, Rīgas pilsētas tramvajā? Kāds ir vecums, ar kuru drīkst pirkot cigaretes, teiksim, pārdot kādu vecumu jāsasniedz pircēju, lai viņam varētu pārdot alkoholu un cigaretes? Un šeit, lūk, Aristoteles saka, ir absolūti nepieciešams pozitīvās tiesības, jo cilvēks, arī mēs novērojam cilvēku kā būtni, un mēs nonākam pie secinājuma, ka cilvēki vienmēr visos vēstures laika posmos, cilvēks ir bijis, Aristoteles pratiem runājot, zon politiko, politisks dzīvnieks. Nu, šajā gadījumā politiko un vairāk attiecas precīzi uz grieķu polisu, kuru ir pilsētu valsti, kur Aristoteles uzskata par optimālo cilvēces organizācijas modeli, bet parasti to tūko, ka cilvēks ir politisks dzīvnieks, jo vienmēr ir kaut kāda noteikta sabiedrības organizācija. Un ir dabiski, ka ir gudrākie un labākie, cits jautājums, kā šie gudrākie un labākie tiek izvēlēti, kādā veidā viņi tiek, vai tā ir monarkija, vai tā ir demokrātija, kur viņi tiek ievēlēti, vai tā ir aristokrātija. Aristoteles nedod priekšroku nevienam konkrētam politiskam modelim šajā ziņā. Bet ir tāpat virsaiši, likumdevēji, līderi, vadītāji, ķēniņi un tā tālāk. Un lūk, viņu uzdevums ir dabisko tiesību nospraustajos ļoti vispārējās aprises aizpildīt ar konkrētiem risinājumiem. Un vairāk vai mazāk patvaļīgi, bet diemžēl citādi nevar, jo daudzos gadījumos ir nepieciešams nospraust konkrētu robežu laikā, telpā vai tiesiskajās attiecībās. Tad vienmēr ir zināms patvaļības elements. Piemēram, kāpēc 18 gadi ir pilnvarības, lai balsot Saeimu vēlēt no 18 gadiem? Nu, viens varbūt 30 gados dzerstās un sēž video spēle 24 stundas diennaktī, un cits jau 16 gados ir nobriedis cilvēks, vīrietis vai sievieti. Jā. Bet no likumdevējiem ir jānosaka, ko viņš nevar katru vērtēt atsevišķi, viņam jānosaka vairāk vai mazāk patvērīgi. Un tas attiecas lielā mērā arī uz kolīziju normālu starptautiskajās privātiesībās. Jo bieži vien likumdevējiem vai arī tiesai ja, valstīs tīpaši common law zemēs, kurās judikatūra ļoti viena nozīme, ir jānosaka, kaut kāda piemērojamas likums, kurš varbūt daudzos gadījumos arī nebūs tas taisnīgāk, bet nebūs tas labākais. Jā, bet teiksim, mūsu, ja mēs paraudzīsimies mūsu civil likuma ievadā esošās normas, tad tur ir noteikts ļoti konkrēti kādas normas piemērojamas, piemēram, saistībās, kas iziet no neatļautas darbības, ir piemērojamas tātad attiecīgi lex loci delicti, kur ir notikusi šī neatļautā darbība. Un līdz ar to Aristotelim šī pozitīvās tiesības ir absolūti nepieciešams. Mēs to tad redzam arī
tas gan vairāk, ko es tikko teicu, attiecas uz vairāk uz kontinentālo tiesību sistēmu, jo, kā mēs tūlīt redzēsim, anglosakšu tiesību sistēmā bieži vien, kad ir jautājums par to, kāds likums, kāds valsts vai pavalsts tiesību normas ir piemērojamas, tad ir lūk atstāta liela rīcības brīvība tiesnesim. Ja? Un šeit arī, kad Aristotelis runā par dažādiem taisnības panākšanas ceļiem, viņš atšķir tātad nomotētiku, proti likumu pieņemšanas, tātad likumdevēja mākslu un dikastiku. Un vispār interesanti, ka šis vārds dikastike, ja, tas nozīmē tātad tiesāšanās. Platons viņu arī lieto, bet lieto tādu kā nicinājumu, kā tāda prāvošanās. Aristoteles šim vārdam atdod tādu zināmu godu, zināmu cieņu. Vēl, protams, runājot par pozitīvo tiesību normām, jāsaka, kā arī, teiksim, Aristoteles pamato pozitīvo tiesību nepieciešamību sekojošā veidā. Un tas pilnībā attiecas arī uz kolīziju normām, sabiedriskās privātu tiesībās. Tiesību mērķis ir meklēt un sasniegt taisnību. Bet vienā noteiktā brīdī nevar meklēt mūžību. Ir atsevišķas filozofijas skolas, kas saka, ka lūk, ka patiesība ir jāmeklē mūžību. Ja, bet manuprāt, tam jau nav nekādas jēgas, ja nav priekšā vismaz teorētiski izredz to patiesību atrast, kādu jēga meklēt kaut ko, kur skaidrs, ka nekad neatrādīs. Bet ir nepieciešams kaut kādā veidā vienā brīdī šo teiksim, taisnīgumu meklējumu nobeigt, un teikt, jā, mēs esam atraduši šo taisnīgumu, pielikt šim jautājumam punktu, jo pretējā gadījumā mēs būsim kā jau vēlāk tieši Okamas Viljama viens no skolniekiem, Buridānis, tas slavenais Buridāna ēzeļa paradoks, ēzelis, kurš stāv starp diviem, starp, nu, vienā variantā starp siena vezumu un ūdens mucu, otrā variantā starp diviem siena vezumiem, nevar izvēlēt, uz kuru sāktēs pirmo un nobrīdzes. Ja. Ejot tālāk, kādi ir normu kolīziju risināšanas veidi starpiskās privātiesībās? Pamēģināsim paskatīties varbūt tā no vispārējiem Aristoteļa atziņu viedokļu. Vispār izšķir četrus, tiesības zinātnē izšķir četrus normas kolīziju risināšanas veidus, jeb metodas, jeb paņemtas. Viens no tiem ir, pirmais no tiem ir, cenšanās atrast kaut kādu vienotu vispārēju principu, kurš tiktu piemērots, kurš teiksim, tiktu iedots kā tāds ierocis, kā tāds efektīvs darba rīks tiesneša rokās, lai piemērotu šo principu visām lietām. Tātad gan ģimenes tiesībām, gan darba tiesībām, gan deliktu tiesībām, visām cilvēkiskām attiecībām, visām privātiskām attiecībām. Varētu tiesnes atrast to labāko un taisnīgāko normu. Šeit ir īpaši šis risināšanas veids ir izplatīts Amerikas Savienotajās valstīs, kur ir ļoti bagāti gan tiesu judikatūra par šo jautājumu, gan tiesību zinātnieku darbi, tiesību zinātne, ir izstrādājis ļoti daudzas atziņas, un es teiksim, nesaukšu tos vispārējos principus, kādus tiesību zinātnieku un arī tiesneši, un arī konkrēti, piemēram, Amerikas Savienoto valstu štatu, jeb pavalstu likumi, atsevišķi tos kodificē arī. To ir ļoti daudz, tas arī, kas ir atsevišķas lekcijas, vai atsevišķa priešlasījuma temās, bet teiksim, cilvēks 18. 19. Gadsimta jurists, Harvardas universitātes profesors un Amerikas valsts augstākās tiesneses Joseph Story, varbūt tie, kas nodarbojas ar statutiskām privātiesībām, man teikšu šo vārdu nedzirdējuši, jo viņš ir ļoti pazīstams, jo viņš bija tas, kurš pirmais lietoja vārdu Private International Law, statutiskās privātiesībās. Ja jums kāds jautā, kurš ir vārda statutiskās privātiesības tēvs, tad tas ir Joseph Story. Jo tāpat kā apmēram
Pārdesmit gadus pirms viņa, Jeremy Benthams bija pirmais, kurš lietoja vārdu international law, ja pirms tam teica law of nations, jūs džentri. Teiksim, Joseph Stories aizstāvēja principu, ka vispāriem šajam principam ir jābūt statuskai pieplājībai un teritorijālitātei. Josephs Bills, tas bija drusku vēlāk, aizstāvēja personālu statutu, ka jāskatās tātad kāds cilvēkam tas vested rights, kāda cilvēkam iet līdzi tiesību bagāža no viņa izcelsmes valsts. Tad, piemēram, interesanti, ir daudzas Amerikas valstu tiesas, pamatā pavalstu līmenī lieto tādus the better law or the best law. Tātad, tiek skatīts, kura no tiesību normām, pieņemsim divu valstu vai pieņemsim divu pavalstu tiesību normām, kuras piemērošana sasniegtu labāku un taisnīgāku rezultātu. Tātad tiek raugās uz konkrēto normu iekšējo saturisko devu, tātad iekšējo saturu. Otrā iespēja ir privātas detalizētu normu kodifikācijas, un tas arī ir izplatīts Amerikas Savienotajās valstīs, kuri tiesību institūti, kas ar to nodarbojas, un, protams, tas ir šīs kodifikācijas nav, teiksim, publiski tiesiski saistošas, bet tiesneši to tās ņem vērā, un piemēro, piemēram, pašlaik esošais second restatement vai restatement second of the conflict of laws paredz ļoti, ļoti kazuistiskus un ļoti precīzus, ja nemaldos, 640 apmēram normas par dažādām situācijām, kāda var jābūt piemērojumam likumam. Ja tam ir, protams, tikai indikatīvs norādes spēks, bet tiesneši to piemēro. Man, teiksim, personi no tāda aristotoliskā taisnīguma viedokļa vairāk padīt tas pirmais. Tad ir, protams, tiesībzinātnieku atzīmes, kuras tiesneši un tiesas savā judikatūrā atzīst un piemēro. Šeit ir ļoti interesanti, atgriežoties pie Aristoteļa. Un īpaši, teiksim, ja mums ir jālem, ja likums par to klusē, mums ir jāizvēr, kuras valsts tiesību norma tad ir jāpiemēro. Jāsaka, ka jau vēlākos laikos, to, protams, neizdomāja Aristoteļa, bet jau vēlākos laikos, viduslaiku skolasti izkristalizēja tādu principu locus auctoritate est infirmissimus. Un es jums visiem ļoti iesaku to atcerēties, jo tas tulkojumā nozīmē. Arguments atsaucoties uz autoritāti ir visvājākais. Ka ir nepieciešams ne tikai teikt, pieņemsim profesors, es esmu teiksim, redzējis, es neko nesaku par attiecību Latvijas tiesu spriedumu pareizi vai nepareizi, bet esmu redzējis, teiksim, tādu metodoloģisku tīri, kas saka, profesors Torgāns saka A, tātad A. Bet manuprāt, kā, teiksim, tādam, no tāda, kā es sev uzskatu par viduslaiku cilvēku, no domāšanas metodoloģisku viedokļu, tam vajadzētu būt tā, tiesa būtu daudz godpilnāk veikusi savu darbu, ja teiktu tā, profesors Torgāns saka A, cits profesors saka B, trešais profesors, varbūt ne no Latvijas, saka C, ceturtais to saka D, taču tiesa uzskata kā un izanalizē visus šos viedokļus un nonāk pie sava secinājuma, tātad nevis vienkārši atsaucoties uz autoritāti, bet arī pati motivējot, kāpēc, loģiski motivējot, kāpēc tā nonāk pie šāda secinājuma. Nu, protams, visbeidzot, ceturtais risināšanas veids ir pozitīvās kolīziju normas. Mēs to ļoti labi zinām, tie ir likumi, tas ir mūsu, piemēram, darba likums, ja nevis 13. pants darba likumā, tas ir mūsu civila likuma ievads, tās ir starptautiskas sabiedriskie līgumi, tādi kā, piemēram, Romas konvencija par līguma saistībām piemērojumu likumu, tās ir Eiropas Savienības regulas un tā tālāk. Otra pusē Atlantijas okeāna, šī metode nav tā, izņemot Luizijānu štatu, kuri ir kontinentāla tipa tiesību sistēma. Cits interesants ontoloģisks jautājums no Aristoteļa filozofijas viedokļa ir jautājums par substanci un akcidenci. Tas ir ļoti, ļoti interesanti. To mēs ļoti bieži redzam tieši privātiesībās. Man personīgi no tāda intelektuālas, teiksim, spēles vai darbības viedokļa sākārt tik patīk. Sasņā ar Aristoteļa filozofiju
katrai lietai ir pazīmes, kas ir substanciālas, jeb būtiskas, un akcidentālas, jeb nejaušas. Kas ir substance? Substanciālas īpašības ir tādas, bez kurām lieta vienkārši nav tas, kas tā ir. Un akcidentālas, jeb nejaušas, ir tās, bez kurām tā ļoti labi var būt tas, kas tā ir. Piemēram, spārni lidmašīnai ir substanciāla, jeb būtiska sastāvdaļa, bet, piemēram, pirmās klases bāriņš, noteikti nav. Un mēs to redzam šo tajā aristotelisko substances un akcidences nošķīrumu, mēs redzam civila likuma 1469. Un turpmākajos pantos, kuros ir runa par tiesiska darījuma būtiskajām, dabiskajām un nejaušajām sastāvdaļām. Un šeit ir ļoti interesanti, jo būtisks darījumā ir tas, kas nepieciešams tā jēdzīram, bez kā pat nodomā, kas darījums tad iespējams, tas ir tīri aristoteliska definīcija. Nejaušas darījuma sastāvdaļas ir darījuma tiešo seku paplašinājumi vai ieakropšana, bez kuriem tas pats par sevi vēl kā darījums ļoti labi pastāvēt. Un pa vidu skatieties 1471. Pantā, tas nav īsti Aristoteles, es varētu teikt, ka tas ir drusku kalts, kurš ir iebāzis savu rokas ar divām Aristotela štēvēm. Tāpēc, kā dabiskas, vārds dabisks tādā nozīmē, kā tas ir lietots 1471. Gadā, tas drīzāk attiecas uz Kanta Vernunftsrecht, jeb saprāta tiesībā. Tātad tā nav lietu kārtība tāda, kāda tā ir vai kādai tā ir jābūt, Zolle vai Zaga, bet tas ir nākamais solis, ko mēs izrietinām un formulējam savā prātā šīs te likumsakarības kā noteiktas normas. Tātad, ne, jo daba kā tāda, viņu, protams, noteiktu normu veidā izteikt nevar. Nākamais solis, tas ir, mēs sakam, ja tātad ir jābūt tā un tā. Šī ir atšķirība starp citu, šī ir atšķirība starp dabiskajām tiesībām un jūs gencijum, jeb klasiskajām, starptautiskajām, publiskajām tiesībām. Jo jūs gencijum nozīmē jau noteiktu kaut kādu principu kodifikāciju, kuri, protams, ir nākuši no dabas analīzes, ja, bet viņi jau ir uzrakstāmi uz papīru. Tātad tas ir ļoti interesants, ka šeit tas vārds dabisks, manuprāt, tiek lietots tādā. Un substances un akcidentes jautājumus mēs redzam kvalifikācijas, tāpēc, kas privātiesībās kvalifikācijas normās, jo, teiksim, kvalifikācija, ka mums ir jānosaka, kvalifikācija, kas ir tāds institūts, kas mūsu civila likuma ievadā nav kodificēts, tas ir tiesību zinātnieku un tiesu judikatūras izkristalizēts. Ja mums, piemēram, ir jānodarbojas ar kaut kādu citās valstīs, citās tiesību sistēmās esošo tiesību institūtu recepciju mūsu tiesību sistēmā, piemēram, trusts. Kontinentālās tiesības nepazīst tādu trustenīciju. Tātad mums tas ir kaut kādā jāpielīdzina mūsu tiesību sistēmā esošajam tiesību institūtu. Tātad šeit ir primārā kvalifikācija, kas mums mazāk interesē, tas ir noskaidrot piemēroto kolīziju normu, tad lex fori, tas notiek parasti, tas gandrīz vienmēr notiek pēc tiesas valsts likuma, tas mums tā neinteresē, bet sekundārā kvalifikācija, tas nozīmē noskaidrot piemērojumu ārvalstu likumā lietotus iedzīves, ko viņi īsti nozīmē un kā jūs var kvalificēt uz mūsu tiesību sistēmu. Šeit tiek piemērots vairāk lex cause, tātad tās valsts likums, kurā ir radies tas iemesls, kādai konkrētā fiziskā attiecība ir radusies. Jums tie var pastāstīt interesantu, tieši šajā ziņā tāds interesants piemērs. Vai kāds no jums ir citējis tādu iedzienu kā kafala? Kafala tas ir arābu vārds, kas nāk no senītu saknes kafala, kas nozīmē saglabāt, paturēt, saturēt. Un kafala ir šariātā, jeb musulmaņu tiesībās ekvalents tam, kas mums ir adopcija. Jo musulmaņu tiesības adopcija ne tikai neatzīst, bet adopcija ir aizvieta musulmaņu tiesības. Tas nav atrodams Korānā, tik daudz cik hadītos. Tātad hadīti tie ir stāsti par islāmu, praviešu un Muhamedu dzīvi, atziņā un darbiem. Tā kā, un tur ir arī, rodams, arī paskaidrojums, kāpēc, ka Muhameds aprecējās ar savu
adoptētā dēla kādreiz, kuru sauca Zaid ibn Haritha, bijušo sievu, pēc tam, kad tas arī izšķīrās, un kurājušu cilts, tātad, kuras vidū dzīvoja Muhameds Sāka, kur ne pret viņu sakot, kā, nu, kā tas ir asins grēks, tu esi aprecējies ar savā audžadēla sievu. Un tad viņam nāca saskaņā ar hadītu tāda atklāsme, kā no augšas, no Dieva, ka adopcija ir aizliegta, jo, kā tur ir teicis, cilvēkam Dievs nav ielicis divas sirdis krūtis, tātad, kur viena tiektos uz īsto tēvu un otru uz augšu tēvu. Un tāpēc Islāns aizliedz adopciju. Bet adopcijas vietā ir tāds institūts, kafala, kas nozīmē, ka tad ko tas nozīmē kafala? Tas nozīmē, ka teiksim, tas bērns, jā, dzīvo pie sava, nu, teiksim, adoptētāja, kuru sauc kafir, bērns sauc uz maksūr, un tas adoptētājs ir kafir, bet viņa manta nekādā gadījumā netika sajaukta ar tā viņa aizbildņa māte, tad faktiski tas ir tā kā paplašinātais aizbildības institūts. Un ievērojot tagad ļoti bieži no plaši notiekošo imigrāciju no islāma zemē, kuras dominējušas ir islāms, piemēram, Alžīrija, kura Alžīrijas civil kodeks skaidri aizliedz adopciju, bet atzīst tikai kafalu, ko darīt, ja, piemēram, atbrauc no Alžīrijas, pieņemsim, ja franču pilsoņi paņem bērnu tur, kā makšūri, tātad kā kafalu sopnieku, un atved uz Franciju, vai tas ir jāatzīst par adopciju, vai piemēram, otrādi atbrauc tāda ģimene no Alžīrijas pilsoņi, jā, vai Marokas pilsoņi, vai tas ir jāpilnīs no adopciju, vai ne. Un šeit, lūk, nāk talkā šīs substances un akcidences jautājums. Ir jāskatās, kas tad īsti šeit ir svarīgs. Vai šis te, jo, kā teica Justiniāna kodeksā, adopcijo enim natura militātu, tātad adopcija imitē dabu, vai tas ir tās miesiskās saiknes imitēšana, vai tomēr kaut kas cits, vai bērna mantas apsardzība. Un bija cilvēktiesība tiesā, Eiropas Savienības tiesā, bija ļoti interesants spriedums vietā Haruģ pret Franciju. Tur bija tātad Francijas, Alžīrijas izcelsmes franču pilsonē Katja Haruģ, paņēma vienu bērnu no Alžīrijas bērnām, atveda uz Franciju, un Francijā viņai to neatzina kā adopciju, jo saskaņā Francijas tiesību normālu, adopcija ir pakļauta adoptējamā pilsonības valsts normāli. Ja? Un šajā gadījumā tas bērns bija Alžīrijas pilsonis. Cilvēktiesību tiesa neatrada tur pārkāpumu, bet viņi vienkārši tāpēc, ka vērtēja kopīgo stāvokli, viņu kopīgo tiesisko stāvokli, ko viņi varēja, ko viņi nevarēja, ka viņi teica, ka principā viņu varēja adoptēt citā veidā, un tas cilvēktiesību tiesa nekonstatēja cilvēktiesību konvencijas pārkāpumu. Bet tai arī nācās raudzīties, kas tad šajā kafalas institūtā, un man personīgi nācās taisīt pētījumu par to, un arī vēsturisku pētījumu par šo jautājumu, kas tad tā kafala ir, un kā tā šarjā tiesībās mūsdienu musulmaņu zemju civilikumos tiek atspūkļot. Atgriežoties nedaudz atpakaļ, runājot, teiksim, par substanci un akcidents, drusciņu ārpus tēmas varu jums parādīt, ka man bija tas gods pirms 10 gadiem strādāt Eiropas kopienu tiesā Luksemburgā, un tur man nācās taisīt rakstīt vienu spriedumu projektu ārkārtīgi scholastiskā lietā. Tas bija spriedums, ja jūs tas interesē, spriedums prejudiciālā jautājuma lietā Svits Korhofu no Holandes. Un tur jautājums bija tāds. Tās bija nodokļvietas. Agrāk es biju domājis, ka nodokļu vietas neinteresants. Īstenībā netiešo nodokļu vietas. Tātad PVN vietas ir ļoti interesantas, ja runa ir par lietu klasifikāciju. Noteiktajos šķirpļos, kas tas ir no PVN pievienošanas viedokļu citreiz, tā ir tīra viduslaiku scholastika. Šajā lietā jautājums bija tāds, vai cigaretes, kuras ir taisītas bez tabakas, bet ar dažādām sālītēm, majorāns, rozmarīnas un tā tālāk, kuras pārdevā nevis aptiekās, bet drogu veikalos, un kuras bija vismaz uz papīra domātas toreiz, veicināt smēķiešanas atmešanu, bet tabakas tur bija nekripatījis, ja, nebija, vai no
Piemērotās rēķinas nodokļa viedokļa. Šis produkts ir uzskatāms par, vai tas ir pielīdzināts cigaretēm, tabakas izstrādājumiem. Tātad, vai tas substanciālais, pamatā substanciālais, jeb būtiskais elements ir smēķēšana, dūmu ieelpošana, vai arī tas ir pielīdzināms, tas ir liekams kategorijā, citi medicīniski un paramedicīniski preparāti. Un galvenais substanciālais elements šeit ir, teiksim, tas, ka tas ir nepiekatās, ka tur nav tabakas, un ka tas ir domāts vismaz teorētiski apmestu smēķēšanu. Lūk, šādām lietām reiz jānodarbojas arī Eiropas Savienības tiesai, višai Eiropas kopienu tiesai. Tad, kad mēs starpskais privātiesībās, viena no visvairāk izplatītajām iesaistēm ir Lex Causae. Tā ir atspūkļota mūsu civilikuma 20. Pantā, kas saka, saistība, kas nepamatojas uz līgumu, apspriežama satura un seku ziņā pēc tās vietas likuma, kur radies tas pamats, no kura izriet saistība. Tātad tā ir cēloņa likumā, cēloņa zemes likuma likums. Tā ir no tās valsts, kurā ir noticis ar konkrētās tiesiskās attiecības cēloņas. Bet šajā ziņā ir interesanti paraudzīties, kā Aristoteles izšķir katrai lietai četrus cēloņus, ja man būtu drusku jāatgriež pie tā, ko es teicu pirmī. Šeit es viņus apzīmēju latīniski vienkārši tāpēc, ka mēs viņus labāk pazīstam viņu latīņu versiju. Tāpēc, ka tie vārdi mums ir nonākuši vairāk starp caur Svēto Akvīnu stolu. Mēs viņus zinām vairāk latīņu. Tas, kas saucas kauza, jā, cēlonis latīniski, sergrieķu valodā aitilo. Ko tas nozīmē? Šis jāpaskar, ko nozīmē cēlonis. Cēlonis ir kaut kas tāds, bez kā šī konkrētā lieta nebūtu tas, kas tā ir. Ja? Un kas spriešanas ziņā atrodas tā kā pirmskās. Un Aristoteles izšķir četrus cēlonis, ja es vēl paliek skatās. Tātad pirmais ir materiālais cēlonis, kauza materiālis. Piemēram, nu, puķis mums jau bija, varbūt tas nebūs tik interesanti atgriezties pie tā, bet, ja mēs paraugies, mēs vienam uz šo galvu. Kas ir šī galda materiālais cēlonis? Tas ir visvienkāršākais. Pareizi. Tātad materiālais cēlonis ir tas, no kā lieta sastāv. Vienkāršot sakot. Otrais cēlonis ir kauza eficiens. Jeb latviski es redzēju dažādus tulkojumus, man visvairāk patīk iedarbības cēlonis, jā, varēja citādi tulkot. Tas ir, teiksim, galda kauza eficiens, jeb iedarbības cēlonis ir tas, kas to padarīja, kas tas ir galvenieks un iedarbs. Trešā ir kauza formālais cēlonis. Kas tas ir jūs? Kas ir galda formālais cēlonis? Nē, tas ir ceturtais, tad jūs pareizi uzminējāt ceturto, tas ir kauza finālis. Bet kauza formālis, tas ir tas, kas atšķir. Tas ir vissarežģītākais, tas ir vissarežģītāk izskaidrot vienkāršiem vārdiem. Formālais cēlonis ir tas, kas atšķir galdu no citiem priekšmetiem, kurus galdnieks taisa no koka. Vienlaicīgi to apvienojot un ieliekot vienā kategorijā ar miljārdiem citu galdu pagātnē, tagadnē un nākotnē visā pasaulē un atšķirot to no krēsla, gultas, logarāmja un tā tālāk. Un visbeidzot, kauza finālis ir mērķicēlos, tas ir tas priekš, kam galds ir domās, lai jūs tā ēstu, strādātu, rakstītu, liktu portatīvos klēpidātorus un tā tālāk. Interesanti ir, un svarīgi ir atzīmēt to, ka modernā eksperimentālā zinātne, tas ir pareizi, interesējas tikai par šiem diviem pirmajiem, kauza materiālis un kauza eficiens, tātad no kaulietas sastāv, un kā tās ir izveidojušās. Un tas ir pilnīgi pareizi. To ir pirmais, kurš ir steicis, ka viņi interesē tikai šie divi pirmie elementi, modernās eksperimentālās zinātnes, viens no tēmiem Francis Bacon's. Bet Aristoteles skatījumā, kā mēs redzējām, visums ir kaut kas daudz šķautņāks, dinamiskāks, krāsaināks, interesantāks. Un tas satur arī katrai lietai kauza formālis un kauza finālis. Tātad gan formālais, gan mērķicēlots. Un, manuprāt, tas, kas der, un tas arī vien no Aristoteļa atziņā,
ka dažādiem ir dažādu zināšanu jomā nedēļ vienmēr vieni un tie paši izziņu epistemoloģiskie ceļi un metodas. Un kas dēļ, teiksim, bioloģijai vai molekulārajai fizikai vai ķīmijai, tas neobligāti tas pats izziņas ceļš nevienmēr dēļ tiesvietā. Un, diemžēl, mūsdienās ir ārkārtīgi lielas problēmas, tieši juridiskās domāšanas paradigmas līmenī visā rietumu pasaulē izprast šo atziņu, kur man, teiksim, personīgi lietas ļoti skaidra, bet teiksim, ne visi to izprot. Tad, kad mēs runājam par leks kauzes statuskas privātiesībās, citreiz būtu vērtīgi, es tagad varbūt pie tā, teiksim, tā nekavēšos, bet būtu interesanti noskaidrot, ko tad likumdevējs domā ar to kauzā materiālu, kauzā, leks kauzē, vai tā ir kauzā materiālis, efficiens, formālis un finālis. Šo jautājumu es atstāju atvērt, jo tas ir tāds jautājums, kurš ir ļoti sarežģīts, un man pašam citreiz liekas tā un citreiz citādi, bet es jūs ļoti arī aicinu kopā ar mani par šo tematu padomāt. Tagad mēs esam nobeiguši runāt ar Aristoteļa ontoloģiju un par viņu epistemoloģiju, arī varbūt tagad beigās un nobeigumā pievērsīsimies viņa aksioloģija, kurai arī ir ietekme uz kolīziju normālu starptautiskās privātnes. Šeit jāņem vērā, ka es jau teicu šī priekšlasība sākumā, šī mana Platona Aristotelis nošķiet, tātad ļoti skaidri, kas ir taisnīgums, ka taisnīgums, kas viņu interesē, tas ir taisnīgums attiecībās starp pilsoņiem, nevis cilvēka, teiksim, viņa iekšējais taisnīgums, cik viņš ir labs un taisnīgs vīrs vai sieva. Ja? Tas ir tā, kad jūs lasāt Bībeli, piemēram, noteikti tie profesors Osipovas nākas, teiksim, pētīt dažādus jautājumus no vecās derības, un vecajā derībā, domās, tas pirmais taisnīgums, platoniskais taisnīgums, tādā nozīmē, viņš bija taisnīgs vīrs, viņš darīja labu, bet Aristoteles saka, tas ir morāli, tiesības nenovēlojas ar to. Taisnīgums vispirms ir, Aristotela skatījumā, ir sadales māksta. Un mēs to pazīstam atkal caur svēto akvīnas domu, vairāk nevis savu grieķu, bet ar tā latīņu nosaukumu sum cuique tribuere. Tas ir tiesību pamat uzdevums. Tas nozīmē dot katram, kas viņam pienākas. Sum cuique tribuere. Un Aristoteles izšķir, tāpat kā zināt, pateicoties Platonam, dažiem citiem autoriem, mēs zinām, tas latviski mēs lietojam vārdu mīlestība. Ja? Sengrieķu valoda ir krāšanā, ka tur ir veseli četri vārdi, kas apzīmē to, un ar dažādu nozīmi. Ja? Latviski mēs to visu saprotam ar vienu vārdu mīlestību. Tāpat arī ir taisnība. Ja? Aristoteļa skatījumā, tātad, kā es jau teicu, taisnīgums ir sadales māksla, gan ar negatīvu, gan ar pozitīvu, gan ar negatīvu nozīmi. Jo tas vien kādam kaut ko noņem, sodot viņu, piemēram, tas arī ir šajā ziņā kaut ko dot, kaut ko sadalīt. Jā, tas varbūt gan ar pozitīvo, gan ar negatīvo zīmi. Un Aristoteles lieto vārdu, tātad, kas ir taisnīgums sabiedrībā, tas ir vārds todikaion. Tas nāk no, vispār, septgrieķu valodā ļoti vispārīgi taisnīgums ir dike. Jā, bet tā, tas ir ļoti, tas ir tāds vispārējais lietas. Kā Aristoteles sašaurina sabiedrībā valdošais taisnīgums, lietu sadali katram, kas pienākas, ir dike. Tas ir todikaion. Un kas ir tā todikaion, ja taisnīguma mērķis? Tas ir panākt vienlīdzību. Jā, jūs varbūt brīsties, kāpēc es uzrakstīju angļu valodā, tāpēc, ka redzat, pirmais un pēdējais latviski, tas ir taisnīgums un taisnīgums, bet angliski ir divi dažādi vārdi, un tas atkal palīdz tos izšķirt. Kā es jau pašā sākumā teicu, Aristoteļa aksioloģija ir mācība par zelta vidusceļu. Tātad tikums, no tikuma tiek atvasināta vērtība. Tikums tas ir zelta vidusceļš. Tātad, piemēram, nepārgalvīgs, neļēvs, bet drosmīgs. Un tāpat arī šeit, kas attiecas uz taisnīguma meklēšanu panākšanu sabiedrībā, Aristoteles saka, ka ir jāatrod to, kas grieķiski saucas isom. Īsot tā ir vienlīdzība, bet vienlīdzība tā nav tā vienlīdzība, par kuru runā šodien nediskriminācijas normu kontekstā. Vienlīdzība, par kuru runā Aristoteles, tā ir proporcija vienlīdzība, kā mēs to tūlīt redzēsim. Tā nav vienlīdzība, tā nozīmē, ka katram dot vienādi. Jā. Un beigās arī viņš identificē kā pēdējo elementu
taisnību tādā nozīmē, kā angliski sakot equity. Tā ir FPAK, bet to mēs redzēsim pašās beigās. Aristotelis, to jūs varbūt esat jau dzirdējuši, Aristotelis izšķir divus taisnīguma veidus. Tas ir ļoti svarīgi. Vispirms tas ir distributīvais, jeb sadalošais taisnīgums, un komutatīvais, jeb izlīdzinošais taisnīgums. Tad, ko nozīmē šīs distributīvais, jeb sadalošais taisnīgums? Nu, tas nozīmē vienkāršot ņemot, ka katram ir jādod tas, kas tam pienākas, bet proporcionāli. Tas nozīmē, ka, teiksim, Mozartam un Puccini pienākošās goda apjomas. Ir, tam ir jābūt proporcionāla Mozart un Puccini attiecīgo skaņdarbu kvalitāte. Tāpat arī, piemēram, Aristotelis saka, ka pieņemsim galda un zāba, ka ir sandales proporcionāla un taisnīga cena ir tā, kas ir proporcionāla attiecīgi galdnieka un kurpnieka. Izlietoto materiālu cenai, pieliktā darba apjomam un tā tālāk. Tātad šī ir proporcija vienlīdzība, un tāpēc savas būdzības ir ģeometriska. Tā nav vienlīdzība, tā kā mēs to varētu šodien saprast, ka visiem dot vienā. Un otrais ir komutatīvais, jeb izlīdzinošais taisnīgums. Un šeit vienlīdzība ir aritmētiska. Ko nozīmē komutatīvais, jeb izlīdzinošais taisnīgums? Piemēram, es jums iedodu, piemēram, automobīlu. Ir izveidojusies līdzsvars ir izjaukts ar mani un jums. Tas nozīmē, es jums iedodu automobīlu, un lai atjaunotu līdzsvaru, jums man ir vai nu jādod tas automobīlis atpakaļ, vai jādod pretī tās tas automobīlis, vai arī, kā tas notiek ikdienā, tiesiskās attiecībās, jādod samērīgi cenu. Lai tiktu atjaunots šī te nodarītā netaisnība, kas Aristotelim izpaužas kā līdzsvara izjaukums. Vai pieņemsim cilvēks ir strādnieks tādā rūpnīcā, ja viņam darba devēja vainas dēļ darba galdā darba mašīna norauj roku, tātad ir nepieciešams, lai darba devējs viņam dod taisnīgu atlīdzinājumu, lai vismaz tā tiktu atjaunots līdzsvars. Ja, un ir ļoti svarīgi atcerēties, ka tieši komutatīvais taisnīgums ir mūsu civillikumā, piemēram, 4. Daļā saistību tiesības, tas principā uz to balstās, tas ir tā pamatā. Un ir sevišķi, piemēram, ļoti spilta ilustrācija normas par netaisnību iedzīvošanas. Ja pie manis, piemēram, ir bez tiesiska pamata kāda mūsu vietā, man tā ir jādod. Vai tas vēl? Un ir, arī šeit ir tāds elements, kuru daudz neapzinās, bet sabiedriskā iekārta un līdz ar to arī tiesību sistēma Eiropā un Amerikas Savienotajās valstīs balstās lielā mērā uz šiem diviem taisnīgiem. Bieži vien mums saka, jā, bet zināt, Eiropā tomēr ir no sociālo tiesību viedokļa. Sociālās tiesības nav mana spēcīgā puse, man jāatzīst. Bet mēs zinām, ka Eiropā ir tā saucamās labklājības valstis. Tātad cilvēki maksā lielus nodokļus, un tad pēc tam saņem pretī lielus sociālus pabalstus. Nu, mums ir Latvijā mazāk naudas, bet mēs funkcionējam pēc tāda paša principa. Nodokļi, pietiekuši lielu nodokļu, tad no tā valsts, teiksim, maksā sadala no šīs naudas proporcionāli dažādas pabalstus. Un zem tā slēpjas tieši šī distributīvā jau sadalošā taisnīguma modeļa. Otra pus dīķa, kā saka, jau Atlantijas okeāna, tāda sistēma ir meklējama vienā kanālā. Savukārt, Amerikas Savienotajās valstīs ir komutatīvais, ir izlīdzinošais taisnīgums prevalē. Un tieši tas arī ir Amerikas Savienoto valstu ekonomiskā dinamiskā pamatā. Un tieši tas arī izskaidro, kāpēc tur Amerikā sociālie pabalsti to saņem tie tiešām, kuriem var saņemt tikai tie, kuriem tas patiešām tas ir dzīvības un nāves jautājums, tas ir ļoti, ļoti ierobežot. Bet toties, piemēram, tiesas piespriež astronomiski lielas zaudējuma atlīdzības mantiska un nemantiska, īpaši nemantiska zaudējuma gadījumas.
pieņemsim Amerikas Savienotajās valstīs, vairumā pavalstu, ja štatu, nav spēkā tā sistēma, kas ir pie mums, kad, piemēram, jums samaksā apdrošināšana, noteikti summu, jums kāds kaut ko, teiksim, nodara pāri, jūs varbūt devējis, teiksim, jums jūs, teiksim, savaino vai nodara kaut kā citādi, kādu nematisku zaudējumu, jūs saņemat apdrošināšanas naudu un jūs saņemat kompensāciju, kura bieži vien sniedz miljonus, jo Amerikas tiesas, līdz tieši tāpēc amerikāņu tiesas ir ļoti debīdas šajās dēļas. Tāpēc arī jūs redzat šos astronomiskos skaitļus, ja, ka amerikāņu tiesa, teiksim, citreiz jau tas ir absurdi, piemēram, cilvēks paslīdēja un nokrita uz tikko nomestu hamburgera, McDonald's kafejnīcā un arī to ļoti lielu summu tieši, bet tas balstās, tas ir tieši, lai to saprastu, kādēļ tas tā ir, tas ir jāredz atšķirības starp komutatīvo un distributīvo taisnību. Un starp citu Amerikā, atšķirībā no Eiropas un atšķirībā, gan no Kanādas, no Latvijas Amerikas valstīm, tātad, ja jūs saņemat apdrošināšanas naudu un zaudējumu atlīdzību, tad apdrošināšanas naudu neierēķina to saņemto apmēru, viņu neatrēķina no zaudējumu atlīdzības apmēru. Jūs saņemat gan to, gan to. Vairumā pavalstu tas tā, jo tas nekiem reglamentēs federālajā līmenī, bet ir pavalstu. Lūk, un tieši tā arī izskaidrojamas ir Amerikas Savienotās valstīs valdošās kolīziju normas deliktu lietās, kuras, teiksim, tas ir ārkārtīgi interesants temats, un es ceru, ka mēs būs kaut kad, vai no es, vai kāds cits autors varēs nosat atsevišķu lekciju par to, bet jo zināt, Amerikas Savienotās valstīs ļoti kolīziju normas ir attīstītas, ir ļoti attīstītas tieši tāpēc, ka tās ir netik daudz starp valstīm, bet gan starp pavalstīm, bet principi ir tieši tie paši. Piemēram, Amerikas Savienoto Valstu tiesas, kurām ir lielāka brīvība atšķirībā no mūsu tiesām izvēlēties, piemēram, no likuma, atkarībā no normas satura, mums ir tikai dažas normas, kas to pieļauj, bet tur tas ir gan vien praktiski sistemātiski. Tiesas izvēlas, piemēram, bieži vien vietas piekritību tiesai pēc prasītāja dzīves vietas, ja tas ir prasītājiem, teiksim, tas ir izdevīgāk. Un sistemātiski tiek dota priekšroka prasītāja dzīves vietas likumā nosacījumu, ka tas sasniedz viņam labvēlīgāku rezultātu. Šeit mēs arī redzam šo aristotelisko ideju par komutatīvo, jeb izlīdzinošo taisnību. Šeit tiek piemēroti, nu manis jau minēja tie kritēriji, kā tie parādās tie dažādiem autoritīviem tiesību zinātniekiem, šis te labais likums, labākais likums, taisnīgais rezultāts, tātad šis tiešām pamatojas ļoti, ļoti fundamentāli uz izlīdzinošā taisnīguma ideju Aristotela skatījumā. Un visbeidzot, tāda pēdējā vieta, kas principā sasaucas ar to, ko es teicu pirms sekundes, tas ir Aristotela skatījums uz taisnīgumu šī vārda visšaurākajā un specifiskākajā nozīmē, kuru angliski apzīmē ar vārdu equity, bet šajā gadījumā es, diemžēl, pastāvīgi Latvijā nedzīvoju, un varbūt šajā ziņā esmu atpalicis no Latvijas realitātē, varbūt kāds no jums, varbūt es pilnīgi kļūdos, varbūt kāds no jums var pateikt, varbūt latviešu valdē izdomāts atsevišķi vārds. Equity versus justice, kā to pateikt latviski? Mums ir vajadzīgs jauns mātervilis, kurš mums izdomātu daudz labu un interesantu jūsku tevi. Man šķiet, ka taisnīgums viens un taisnīgums otrs, man šķiet, ka neišķi, vai ne? Jā, tad laikam latviski arī saka taisnīgums. Tātad, kas šis te epiekeja, ko mēs ar to saprotam? Tas ir tas, ko kas galu galā ir domāts, lai Aristotela skatījumā, ievērojot un atstājot spēkā visu to, ko es teicu par pozitīvo tiesību nozīmi, bet kaut kas tāds, kas ir nepieciešams, lai korigētu pozitīvo tiesību robus un robiņus, tad, ja tomēr tas rezultāts ir netaisnīgs. Un tas ir arī tieši tas, kas angliski sauc par equity, un Aristoteles apraksta šo institūtu, jeb šo parādību savā Nikomaha ētikā, un viņš saka, ka tā ir tāda, kā tā nav, tas pat nav īpaši taisnīgums. Latviski mēs to parasti taisnīgums, bet tas ir super taisnīgums.
Tas ir kaut kas tāds, kas atrodas pa virsu vēl, salīdzinot ar taisnību. Tas ir tas, Aristoteles saka, tas ir kaut kas tāds, kas kronē taisnīgumu ar draudzību, ar žēlsirdību un iejūtu. Tātad tas nozīmē, ka atsevišķos gadījumos tiesnesim ir jābūt iespējai, ja viņš redz, viņš piemēro šo te tiesību normu, vai ne, tiesību norma ir ļoti skaidra, un viņš to vien tā jāpiemēro, bet tomēr rezultāts ir ārkārtīgi netaisnīgs, tad viņam ir jābūt iespējai šo piemērošanu koriģēt. Un te tieši redzot, ka šajā gadījumā kopumā pozitīvās normas savu uzdevumu izpilda, bet šajā konkrētajā punktā neizpilda. Un Aristoteles salīdzina šo etiķējā ar un pozitīvo tiesību piemērošanu ar divām olīm. Jūs zināt, tajā laikā tās vērvienības nebija tik tādas unificētas, kā viņas tagad ir. Jā. Aristoteles saka, ka pozitīvo tiesību piemērošanu ir kā Atēna olīks, kas ir taisīta no dzelzs vai tērauda. Viņa ir taisna. Bet šis etiķējiem, ekvitīviem, koriģējošais taisnīgums šaurākajā nozīmē, ir kā Lesbas salā, ja Mitilēna kaut kas, Lesbas salā. Lesbas salā piemērojamā, tad lietotā olekts, kas ir taisnīgi no mīksta svina, un kad ar viņu mēra, tad viņa pielāgojas mērāmo priekšmetu aprisēm. Tāpat arī starptautiskajās privātiesībās izvēloties kolīziju normu, tas ir ļoti svarīgi, no tā, ko pateicu, tāda ir ļoti svarīgi, lai tiesa varētu piekoriģēt atsimzams netaisnības gadījumā pozitīvās tiesību normas piemērošanu. Mēs to redzam, ka Amerikas Senāto valstu judikatūrā tas jau tiek ļoti plaši īstenots, nu kontinentālajās tiesībās tas ir tomēr ļoti ierobežots. Un šeit, nu, jāmīt tāds varbūt stāstīšs, jā, nu, varbūt tie, kas to ir jau dzirdējuši, to, nu, tas gan nav starptautiskās privātiesības, kas attiecas uz kriminālu tiesībām, kriminālu procesu, kas attiecas uz šo te equity, jo koriģējušo taisnību. Ir tāda mīkla, es jūs pastāstīšu, bet tie, kas varbūt no manis ir dzirdējuši atrisinājumi, varbūt tad nesakiet, jā. Vienā krimināla lietā, Amerikas Savienotajās valstīs, jo tur ir zvērinātā tiesa, un zvērinātie, tad viens cilvēks tiek tiesāts par smagu noziegumu, un zvērinātā tiesa ir vienbalsīgi bez problēmām atzīst par vainību. Un tiesnesis pakasa galvu, ilgi domā un saka, jūs esat vainīgs, es par to nešaubos, bet jūs ir atzinusi par vainīgu zvērinātā tiesa, un arī es pats par to nešaubos. Un likums neuzniek man, likums neatļauj tiesai, neatstāja nekādu teiksim, maržu, nekādu izvēles brīvību. Likums saka, ka jūs esat vainīgs sakarā par šādu noziegumu, tad man jums ir jāpiespriež 25 gadi cietumsodu brīvības atņemšanu. Taču šajā gadījumā man nav nekādas citas izvēles, kā tikai jūs atbrīvot, jo tas nozīmē, jo ja es jūs notiesātu, es nosūtītu uz cietumu pavisam nevainīgu cilvēku. Kā to atrisināt? Ko tas nozīmē? Kāds ir risinājums? Kā jūs domājat? Nu, es pateikšu priekš, atrisinājums ļoti vienkārši. Tas nozīmē, ka tiesājumajiem ir sijāmas dvīnības. Viņš ir tā. Man nav citas izvēles, kā jūs atbrīvot, jūs esat vainīgs, bet es man jūs jāatbrīvo, jo citādi man nāktos nosūtīt uz cietumu pilnīgi nevainīgu cilvēku. Tātad to dvīnību, ne? Jā, nu, tātad varbūt es pateikšu, kas gan neatiecas uz starptautiskajām privātiesībām, toties attiecas uz Aristoteļa izpratni par šo etiķējiem. Nobeigumā daži secināja nobeigumu vārdi attiecībā par Aristoteļu. Es atkal mēģināšu atbildēt uz jautājumu, kāpēc es izvēlējos tieši šo filozofu, kāpēc tieši Aristoteļu. Pēc ne Platons, ne Epikūrs, varbūt, ne Seneca, bet ne tieši Aristoteles. Man personīgi šķiet, ka Aristoteļa filozofija vispirms nav tik skaista, nav tik pievilcīga kā Platona. Citi daudz domātāji piedāvā dažādas ideālus. Teiksim, Hobbes piedāvā kārtības un drošības ideālu,
Loks piedāvā brīvības ideālu, Ruso un Kants piedāvā vienlīdzības, līdztiesības ideālu, Platons runā par ideālu un harmonisku valsti, bet Aristoteles ir daudz iezemētāks. Viņš nedomā ne par kādu sociālo progresu, viņš vienkārši cenšas no esošajām formām, struktūrām un tā tālāk atrast to, kas vislabāk der cilvēka sūtības piepildīšanai, viņa laimē. Ja? Un līdz ar to ir jāatgādiņš, jāiztoteļa atzīt. Katrai zināšana jomai ir savs noteiktības līmenis un savs izvēles ceļš. Un Aristoteles nav ideālis, viņš atzīst, ka gan dabiskajām tiesībām tas nav ideāls, tam ir savi roba un trūkumi, gan pozitīvajām tiesībām ir savi roba un trūkumi, ka viņi ir jāatrod iespējas kā tos koriģēt, lai sabiedrībā būtu līdzsvars, lai visi cilvēki varētu pēc iespējas, cik tas iespējams sasniegt savu piepildījumu, lai sabiedrība varētu sasniegt savu piepildījumu. Aristoteļa pieeja man personīgi imponē tāpēc, ka tā ir nevis dogmatiska, bet dialektiska. Mēs modernajā, lai cik neskanētu, vai cik paradoksāls neskanētu, modernajā domāšanā mēs bieži spriežam dogmatiski. Mēs paņemam kaut kādas atziņas, un tad simoģistiski no šīm atziņām izrietinām un attiecinām kādas secinājums. Aristoteļa pieeja ir citāda. Viņš cenšas vienkārši atrast patiesību, bet dialektiskā ceļā, konfrontējot viedokļus. Aristoteles bieži vien, jūs lasāt starp rindiņām, ka es varu kļūdīties. Tas nav obligāti, ka tas, ko es saku, tas ir ideāli un obligāti vienmēr, kā mēs redzējām, sakarā redzi. Ja? Līdz ar to, un visbeidzot es teikšu tā, ka Aristoteles, manuprāt, mēs varam viņam nepiekrīst daudzos jautājumos, bet tomēr visiem pat jautājumiem ir jāpiekrīt, ka Aristoteles bija un ir vispirms intelektuāli godīgs domātājs. Un tas ir tas, ko es novēlu gan sev pašam, gan visiem jums, gan visiem juristiem. Lielas paldies par uzmanību! Varbūt kāds piezīmes, varbūt kādi jautājumi. Nu, laikam es skatos, ka piezīmi jautājumi laikam nav, tad man atpiek tikai jūs novēlēt jauku vakaru. Un pateicos jums par uzmanību, kur jūs izrādījāt, par to, ka jūs atnācāt šeit tam kā posīt. Lielas paldies!